Tātad pašlaik mēs atrodamies kaut kādā takā, mēs vadamies uz Vālaučiem, un es nezinu, kādā veidā mēs tiksim. Nu, viss kaisis labs, protams, visiem pārējiem cilvēkiem, maniem draugiem. Viss ir pilnīgs labs, un viss kaut ko kaut. Es nezinu, vai viņus redzēsiet, te esi izpulta. Viņš beidzās ar krāsainām pasakām, bet šī izvērtās ļoti balta. Visi nocita lejā, un mēs sapratām to, ka sniegs. Bet reāli debesis izvērtās sniegā. Viņš pēc goblina priekot zaļas seja. Reāli man ir zaļas seja, bet es nesaprotu, ko es runāju un turpināšu runāt. Kā ir tas? Kā ir, Emil Kazāk? Paskaidro man, vai tiešām šauli vajadzīgs šajā laikā? Manuprāt, ka šauli ir vajadzīgi šai laikā, tāpēc, kad tev vajag... Pietiks runā tālāk, turpināsim ar dienas ziņām. Emil, kā ir? Vai zobi spīdīgi vai zaļi? Zobi spīdīgi vai zaļi? Es domāju, beigsim ar šito tēmu. Tāda, turpināsim ar diviem kokiem. Bieku rāzu zipspūl. Evo, zipspūl. Nā, pohuj. Dēļ, super! Va! Tātad, turpināsim ar dienas ziņām! Nā! Vai nakts ir tiešām mūsu spēks? Nakts ir mūsu spēks, bet, nu... Bet... Ja es krieviski runāju... Kur mums jāiet? Kur jāiet? Kur mums jāiet? Nu, bļaidu, tur tik daudz... Tik, ej, tur ir daudz sniegu! Tātad, turpinām! Kur mums dotinieks mēs uz priekšu? Devai, mēs ejam pa priekšu! Ej, tu drīz nomautot! Vai ejam, ejam! Ejam! Arī! Pārties kā tur tāka ir, jā! Tur ir bišķi tāciņa! Milos! Cēlies, ejam! Milos! Paldies par reportāžu, mēs turpinām vēlāk, mēs atveramies dzīvokli!